Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Hello? Ciao! Vēlgalēs. Vēlgalēs. Es pēc vakardienas video secināju, ka man bija ļoti slikta kvalitāte. Uzlikt GoPro. Es mācos filmēt ar GoPro, by the way. Man ir GoPro tagad. Uzregulēju tagad settings, un es arī zinu to, ka es netīšām biju pielikusi pirkstu klāt mikrofonam. Viss izklausījās, ka es kurā mucā. Šobrīd dodos uz veikalu. Ir otrā diena, jā. Kā jau jūs saprotat, ir otrā diena pēc nosaukuma video. Es aizrīmīju. Man ir jāiet rimī, jo man vajag visu kaut ko nopirkt. Es varētu iet arī citos veiklos, esam pie mājām, bet man baigi rimī. Jo tur ir visu kaut kas forši vegānisks, un man gribas kaut kādu tādu vegan shit nopirkt. Nē. Vēl projām smuga ziemā. Es neesmu izvēlējusies slabākos apavus. Es eju uz rimī, tāpēc, ka man ir jāizņem no omnibus paciņa. Un atnāca ceremoniālais, ka kao man šķiet. Vilciens brauc. Čiu-čiu! Tagad ir tas mirklis nomizot mandarīnu tā, viņam paliek apakšiņa, un pa vidu paliek tas tur, tā nabasaitī. Jā, es taisīšu svecīti, es ļoti sen taisīšu svecīti, iedomājos tikko, ka es varētu pamēģināt nomizot vienu mandarīnu, kuram ir tik garš tas viducītis, un atstāt tā svecīti. Nu, tur ielēja eļļu klāt, vienkārši aizdzina to tur, un izstāst pēc deglīša. Un te ielēja iekšā eļļiņu, piepilina klāt kaut kādu aizrisko eļu, un te. Un es uztaisīšu vēlāk. Jau labs, cik es tāds ir uztaisīju. Jo es gribēju nopirkt sveces, bet es negribēju tērēt naudu, jo es zināju to, ka man ir jāiztērē 25 eiro. Atkal tos vārnes. Uz manas palodas tās vārnes visu laiku lido. Jā, es paņēmu līdz tikai 25 eiro, jo lai es neiztērētu vairāk. Jo man patīk visu kaut ko ieraudzīt, bet tāds, oh, man šito vajag. Mēs esam ir tāds, pie kas, Beāt, tev varbūt nevajadzēja to. Un es sapratu to, ka, nu, es atnācu nopirkt konkrētas lietas, un es pieturēšos pie pirmā plāna, ka es pirkšu to, ko man vajag. Un tikai tad paņemšu līdz kaut kādus ekstra snēkus, piemēram, es nopirku vēl čiponus. Man ļoti garšo jersiks čipši, tie, kas ir ar to mango un čilī. The best. Man viņi ir, es viņus ēdīšu vēlāk, kad es skatīšos Gilmore Girls. Es tikko izdomāju to, ka man būs sveces, jo man ir mandarīni. Un man ir eļa kokus riekstu. Tā, ka šis varētu būt mans advents kalendārs. Man nepatīk tas nosaukums vlogumas, tas izklausās tik tīzli. Vlogumas. Kurš izdomāja to nosaukumu? Vlogumas my ass. Šis vairs nav vlogumas no šīs dienas. Šis būs advents kalendārs. Kāpēc es parasti uztaisu par Ziemassvētkiem kaut ko? Šie vlogi nav saistīti ar Ziemassvētkiem. Vienkārši tas, ka Ziemassvētki ir tieši šajā brīdī, kad es izdomāju taisīt šo 30 dienu video challenge, to saukt. Es negribu saukt arī to par challenge, es gribu to saukt par pašiedvesmošanās laiku. Bet tas ir pārāk gari. Bāc, man ir grūti ar tiem nosaukumiem. Jā, nu, kā viņš patīk mans outfits vispār. Es esmu fluffy girl. Es arī uztaisīšu vienu postu Instagramā par to, ka tad pienāk ziema, es pārvēršos par fluffiju. Pilnīgā randumā neplānojot iegāju mežā dziļi, es domāju, esmu tādu maziņu aplīti uztaisīt vienkārši ar indiku. Ziņa! Man raksta Dīna! Hei, Dīna man raksta! Jūs zinu, kas ir Dīna? Dīna ir mana draudze, ne? Viņa man raksta, oh my god! Karoč, jā, es sarakstos ar Dīnu, un viņai patīk mani ideja, ka es filmēju vlogu. Paldies, Dīna! Es sarakstu, skaties mani vlogu!
Es nezinu, cik daudz no tā iepriekšējā video. Tā kā, kur viņš pats... Kur viņš palika, jo man izlādējās tikko kamera, bet tik cool, man ir rezervas baterija. Ko mēs runājam, es neatceros vairāk, oh my god. Par tām svecītēm. Jā, tā kā jūs arī varat uztaisīt tādus, ja jūs ēdat mandarīnus, bet nevis vienkārši nomizojot viņu tā kā mežonis, bet iedziļinieties, kādu jūs gribētu šo mandarīnu svecīt sev uztaisīt, un tā var pārvērsties kā mazā meditācijā. Jo, es gribu uzdarīt, zinu ko? Es gribu būt nenopietna pieaugusī. Hello! Vakardien es biju piedalījos Instagram live šķiet ten Irisas video. Irisas Vidauskas bija, vai ne? Oh my god, I'm so terrible. Iris, ja tu izdomāji, domāju, skatīties manas vlogs, I'm so sorry. Bet jā, Vidauska, yes, es uzminēju. Es atcerējos, nes uzminēju. Jā, es vakardien ar Īris parunājos viņas livestreamā. Re, kur es esmu viņas feedā, jo! Es esmu šeit, jūs redzat? Es biju uz interviju pie Īrisas. Īrisa ir vienkārši fenomenāla sieviete. Es viņu iepazinu pavasarī, man liekas. Jā, kad es gāju prom no darba. Un mēs iepazināmies, un mums bija ļoti tāda, nu, tas connections, kas mums bija, jau tajā brīdī bija tāds, wow, es sajūtu šo sievieti pilnīgi citā kaut kādā līmenī, tā kā tas, kur mēs satikāmies, bija sieviešu aplis ar dažādām praksēm, kuras izmanto, lai stiprinātu savu labvēlību un attiecības ar sevi kā ar sievieti. Un tas viss notiek caur citām sievietēm, tā kā es... esmu pieaugusi sievieti, ja es to apzinos, ka es esmu pieaugusi sievieti, es necenšos spēlēt bērnišķīgās spēles. Protams, vajag būt bērnišķīgam. Es šorīt biju bērnišķīga, es iegāju mežā un vienkārši apraudājos no sniega, un es gulēju sniegā, un es smējos, un es priecājos, un es smaidīju, un es vienkārši izbaudīju šo laiku, jo tas man atgriez atpakaļ bērnībā, cik es... Bija priecīga par, kaut vai par sniegu. Jā, es atceros, kad es biju maziņa, tad, cik emotional brīdis. Es atceros, kad es biju maziņa, es dzīvoju Liepājā Tomi ielā, kas zinu, kur ir Tomi iela. Liepājnieki, tad tajā galā, kur beidzās Tomi iela, tuvā, kad brauc, piemēram, no šitā ten, kas atsanāk. No Jūrmalas, nē, tā nav, no, kas tā ir pa ielu. Nu, piemēram, no Kurzemes puses uz Maksimu, kad dodās tur tajā virzienā Tomielas galā, kur ir brūnais žoks galā pašā. Tur man bija māja, tā kā mēs dzīvojam ar vecākiem tur. Un es atceros, ka es biju pavisam maziņa ziemas laikā, mums tajā stūrī sašķūrēja visu to ielas sniegu, un tur bija milzīgs kalns. Izgāju ārā, tur bija latārna, es izgāju ārā un dziedāju kaut kādu dziesmiņu sniegam. Es nezinu, kas tā bija pa dziesmiņu, bet es atceros, ka es griezos, dziedāju to dziesmiņu un iekritu vienkārši to sniegu kalnā un skatījos, kā tas sniegpārsnes birst. Man virsū no latārnas, ziniet, ka gaismā viņas vēl tā kā ģezās pēc spalviņām tādām, kas lido, un es atceros to mirkli, tik spilgti, un jā, man tā kā māma atļāva to darīt, tāpēc, ka viņa varēja redzēt man pa logu, jo tas bija pirmajā stāvā, mēs dzīvojām, es varēju pa logu pat izkāpt. Un es šodien guļot sniegā, es sajūtos atkal kā mazi bērns, vienkārši tāds, un tas sniegpārsils man krita virsū, un man bija tik nice sajūta, jā. Man bija vienalga, ka man ir slapi spotītes un slapi cimdi, tā, kad putenis man vienkārši, kad jūs tām patīk šis laika, tad sniegs vienkārši birst tā kā spilvenu, šitie spalvu spilveni tik izpurināti. Jā, man patīk ziema. Ziema man piņākais gadlaiks. Ok, šis bija tāds chit-chat video, tā kā reāli, kā mēs nosauksim šitos ten... Vlogmas ir slikts nosaukums, lūdzu palīdzēt man izdomāt, kas tas varētu būt. Man nepatīk vlogmas, ir tik tīzls. Kāpēc man nepatīk vārds? Vlogmas, kas par vārdu?
Es skatos jau otro epizodu, nākamo, tagad jau esam ceturtā epizodē. Gilmore Girls, Girl Power, man arī tīk pateikts seriāls, tāds old school. Es esmu otrajā sezonā, by the way. Tā kā man vēl ir long way to go, un vēl ir jaunās kaut kādas ekstra epizodes. Bet jā, es noslēgšos vēl vienu epizodi, un es domāju sākt montēt šo video, tāpēc es izdomāju, ka, nu, es laikam atvadīšos no jums. Es neuztaisīju tā, ja tas svecīts, bet es viņus uztaisīšu vēlāk, un varbūt padalīšos Instagramā ar šo info. Jā, es vienkārši mandarīna ir tik tālu, tagad es esmu gultā savā mīļākajā vietā šajā dzīvoklī. Tā kā, jā, paldies, ka noskatījāties šo video. Es ceru, ka jums bija interesanti. Man īstenībā vienalga, vai jums bija interesanti vai nē. Es gribēju uztaisīt šo video priekš sevis galgalā, vai ne? Cerēties, lai es varu no sevis iedvesmoties. Kad es montēšu šo video, es domāšu, bāc, bēt, tu esi tik lieliska. Bija ļoti labs rīts, man patika paraudāt. Jā, es jūtos daudz labāk. Pēc tam, tā kā, un šodien vispār. Ok, labi, es beidzu runāt, un tiekamies rīt! Pi-ri-pi-pi-pi! Atā!